Šo te vēstuli, ko tu minēji, ir uzrakstījuši divi eirodeputāti. Tā ir čehiete Danušene Rudova un lietuvietis Petras Austrevičus. Un viņi aicina Eiropas komisiju izmeklēt šo Ungārijas lēmumu, jo tas potenciāli var apdraudēt Šengenas zonu kā drošu vietu tās pilsoņiem. Bet jāties, ka deputāti visai asi uzstāja, ka ja Ungārijas valdība atsakās mainīt savu politiku, tad būtu jādomā par Ungārijas izslēgšanu no Šengenas zonas, ieviešot robežu kontroli uz Ungārijas robežas. Tad arī citas valstis varētu neatdzīt Krieviem un Baltkrieviem izsniegtās Ungārijas vīzes. Un šo te vēstuli parakstīšu arī citi šeit Eiroparlamenta deputāti, arī Latvijas Eiroparlamentārieši, arī bijušais Beļģijas, bijušais Īrijas premjeris, ap 70 parakstu jau bija savākti. Un jāteic, ka Eiropas komisija jau ir reaģējusi 1. Augustā iešlietu komisāre Ilva Johansona nosūtījusi Budapeštu vēstuli, prasot paskaidrojumus par šo te Ungārijas lēmumu attiecināt savas nacionālās kartas schēmu uz Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, kas pēc būtības ļauj viņiem iebraukt kopā ar ģimenēm un strādāt Ungārijā bez jebkādām drošības pārbaudēm. Un komisāri arī norādīja, ka Eiropas komisija jau pirms diviem gadiem sākoties karam izdeva īpašas vadlīnijas vīzu pieteikumu apstrādē no Krievijas pilsoņiem un arī par to, ka Krievijas pilsoņu kontrolas veikšana jāveic kātājā uz Eiropas Savienības ārējās robežas. Un tagad Ungārijai ir dots laiks līdz 19. augustam. Komisijai sniegt paskaidrojums, bet ja šī te komisijas vēstule tikai norāda uz bažām, tad deputātu vēstule no šīs mājas jau daudz asāk vēršas pret Ungāriju.